Labdien visiem! Sporta mēdījis 1.1 TV turpina stāstu par dokumentālo filmu Zilās Dans. Un kopā ar maniem, kā vienmēr, būs bukmēkers Arvīds Rasa. Sveiks, Arvīd! Sveiks, Valdi! Pirms es sākšu, varbūt mēs parunāsimies par visām 10 sērijām. Es varbūt pateikšu kaut kādus faktus, ko es arī pat man bija interesanti zināt. Bet, vai tu to zināji, tāpēc nevarēs pakomentēt. Tātad, interesanti tas, ka principā filmu viens no autoriem bija arī Clay Thompson onkuls, ja? Tātad tēva brālis. Un tas, ka filmā bija tiesības, bija Jordanam, ja, visi tie video. Tas, ka tāda video nebija analoga pasaulē par citu komandu, tas tāds tā te bija. Un tomēr Jordanam bija pēdējais vārds un tēmas bija atlasīts tāds, kas, ko viņš labprāt strādāt. Tu esi, kā teikt, tu piekrīti tām lietām, ko es tagad pateicu? Nē, nu tas ir tikai normāli, nu, kad pirmkārt Jordanam bija pēdējais vārds, bet nu, tam arī bija jāpiekrīt arī NBA Entertainment, nu, respektīvi. Tā vienošanās bija tāda, kad ja kāda no pusēm nav ar mieru, tad tas nenotiks. Un tas notika, tas Jordan jāvārds tika dots 2016. Gadā, jā, nu pēc tam, kad Cleveland izcīnīja titulu, pēc tam, kad sākās viss Golden State, jā, un arī no tas, ka LeBrons uzvarēja Golden State, tad sākās tas runas, kurš tur ir izcilāks vai labāks un tamlīdzīgi, jā. Un es domāju, tā ir tā vēstura. Tas, ka Jordans atlasīja, protams, arī tās tēmas, nu ir skaidrs, jo nu, šī dokumentālā filma praktiski, ja neskaita viņa attiecības ar tēvu, ģimenei nav pieskārusies vispār nemaz, jā, un tas ir tikai normāli, jo nu, viņš ir šķīries ar sievu, ar ko viņš bija tajā laikā kopā, līdz ar to tur arī tās attiecības nav tās spektākās. Nu, kā rezultātā, kā domā, ja kāds teiktu Jordanam, nē, bet mēs rādīsim visu to privāto dzīvi arī, jā, un viņš pateikt vienkārši nē, nu, viņš centās to turēt maksimāli nos no tā visu, jā. Nu, redz, vēl kas bija pie Jordans. Jordans, tu pieminēji, bija ļoti, nu, ļoti noslēgts cilvēks. Mēs redzējām tikai arī par Kobe, jā, uzzinājām tikai pēc tam, kad viņš tur, kā teikt, norunāja runu, jā. Es domāju, lielākā daļa nezināja, ka viņi bija tik tuvi, jā, un otrs, viņš jau arī, redz, nefilmēja savās mājās, viņš kaut kur atrada trīs dažādas vietas, kur filmēt, jā. Teiksim, tas viņa vispār, viņš iznāk uz tās trases tikai tad ārā, nu, kad kaut kas īpašs notiek. Viņam nepatīk vispār kontaktēties ar medijiem, nepatīk vat šīs lietas stāstīt, un viņš tur līdz beigām. Kas tavuprāt bija iemesls? Tu domā tikai tā Golden State Warriors, tie 70 tas rekord pārsišana, vai tomēr vēl kaut kas bija viņam? Nu, arī tas, ka tā, nu, ka LeBronam izdevās uzvarēt to Golden State komandu, nu, kad sāka, nu, arvien vairāk un vairāk tika runāts, nu, par to, nu, kurš ir izcilākais basketbolists vēsturē, jā, nu, tas ir tāds, vienmēr tas būs debatējums jautājums, jā, jo, nu, zin kā, šobrīd tas ir apmēram vai Jordans vai LeBrons, jā, tāpat laikā visi tur piemirst Karīmu, jā, jo, nu, un tu jau gribi sākt iet runāt par 75 labākajiem pāriem, jā. Ne jau par to ir stāsts, vienkārši tas, ka tie ir tie dzinuļi, kas noteikti cilvēkam, kurš ir tik egocentrisks, kāds arī bija Jordans, kurš ir cilvēks, kurš ir tik ļoti gribošs uzvarēt it visā tev, nu, pēc savas būtības, jā, kad tas noteikti kalpoja par galveno motivatoru. Viņš tāpat ir, viņš varbūt vairs nav atlaids, bet viņš ir pelnošāks par jebkuru citu atlaidu pasaulē uz doto brīdi. Par to neiet runa, bet iet runa, priekš kā viņam tā filma bija vajadzīga. Lai parādītu... Kāpēc viņš 20-30 gadus klusēja tur 20 vairāk un tagad viņam savaizēs? Ja šobrīd ir lielākā daļa, šobrīd tā retorika, kas šobrīd ir, ja paskatās, kāda ir retorika medijos, kas notiek apkārt, parunājot arī nu, ar cilvēkiem, kas ir skatījušies un tā, retorika jau patiesībā kļūst arvien vairāk un vairāk noslēdzās uz to, ka o, jā, Jordans reāli bija vecs. Nu, kad viņš bija neaizskarams. Nu, tādā ziņā, ka viņš bija neaizsniedzams, ka viņš bija uzāja. Tad, kad viņš bija laukumā, jā, nu, tur bija
tur bija spēlētāji, un tad bija Dievs. Nu, tādā ziņā. Nu, mēs arī tā domājam. Tad, kad mēs skatījāmies viņu, nu, viņš, mums visiem viņš likās, nu, to, ko viņš dar, tas vispār nav, nav nekāda vispār realitāte. Protams, ok, protams. Klausies, bet redzi, baigi interesantā bija arī aptauja NBA SPN-ā, ja? Un visi 17 jautājumos aptauja viņa, bet tas ir tieši tās filmas rezultātā. Kas man te visvairāk biedē, kāpēc es tā, viņš pie tā aptauja, viņš netic, tāpēc, ka better passer. Nu, viņš nekad nav, nav labāks passers par LeBron. Nu, skaidrs, kad aptaujāt, nu, to nevar. LeBronam ir labāk piespēl daudz reiz viņam nekā, nekā Jordanam. Varbūt Jordans varēja iedot, bet viņš nedēva, ja? Tas ir cits jautājums, ja? Bet tāds LeBronam, nu, vismaz es kā saspēles vadītājs to varu pateikt, ar 100% pārliecību par to. Ja, man zinu, ka ir arī nedaudz jāskatās tā starpība arī tām ērām un tā, ja? Ja tu paskaties uz tā laika komandām, ka ritums no otrā uz trešo labāko veci, nu, kas ir līgā, ja? Nu, komandā, ir, ir nenormāls, kas bija 90. Numur divi aspekts, kāpēc LeBrons ir teoretiski, nu, tā, mēs varam runāt labāks piespēlētājs. Viņa, viņa liela daļa piespēles aiziet uz kuriem? Viņa aiziet uz 3-punktu metienu. Jordan laikā tas 3-punktu metienu apmēram viņa komandā izpildīja sākumā varot Paxons, un pēc tam Kers. Tas bija viens čals. LeBronam pēc savas būtības liela daļa komandas ir bija būvētas tādas, kad tev apkārt ir četri šūteri arī, bez, bez neņemot pat vērā to. To daudziem tiem spēlētājiem, kas šobrīd vēc tās piespēles un nu, nu, labākie piespēles, viņiem jau ir vieglāk tīri uz perimetru dabūt to piespēli. Savukārt mēģināt tās rezultīvās piespēles dabūt cauri, tā kā viņam izdās no, no posta atrast veidu, kā tur izspiest viņu cauri trīs čaļiem, lai Longlīs vienkārši dabū un ietriec grozā no augšas. Ir bišķi cits stāsts, nekā to dabūt cauri ērā, kad viss ir pilnībā izvērsts. Nu, perimetrs ir platāks un sod laukums nav tā aizsists, nu, un to piespēle varbūt dabūt ir vieglāk, ja? Tu, tu gribētu noteikt. Ja? Nu, tā, tā rezultīvā piespēle tieši tā, nu, viņi ir vieglāk, viņi vieglāk dabūt, bet tu izmet uz perimetru it kā brīvs metiens, a tajā laikā, ja tu pasties tas pašas arī Indianas spēles vai, vai kaut ko tam līdzīgi, tur daudz čaļi vienkārši, viņš saņem bumbu uz truļu, viņš nav gatavs mest, pat ja viņam ir 3 metri reāli brīvs, jo tajā laikā truļis, traks esi, vai? Kaut gan viņas likt nemēr. Klausies, es negribu šobrīd mūsu sarunu aizvest LeBrons Jordans. Tā ir atsevišķa tēma pēc būtības, ja? Jo mēs tad aiziesim. Man vairāk interesē, pēc, no šīs filmas, šo filmu noskatoties, man interesē tāda lieta, vai būtu septītais tituls. Un es tev varu pateikt, man ir savs viedoklis, ja? Nu, vi, tā filma pabeidzās ar to, nu, ka viņi varētu būt. Tad paanalizēsim. Septītais tituls tad būtu īsā sezona. Īsā sezona, ja? Un ja viņi būtu izcīnījuši, nu, pieņemsim septīto titulu, tad tā dinastija San Antonio nemaz nebūtu, ja? Jo viņiem tas, tas 99. Tomēr iedev tādu baigāko grūdienu, ja? Spēcīgi, ja? Un tur pavisam viss izmainījās, ja? Jo tad, tas baigi interesanti, bet, bet tu zini, es kāpēc pateik, tu varēsi pateikt savu viedokli, kāpēc nebūtu septītais tituls? Tāpēc, ka Jordanam bija divi cikli pa trīs, un tu redzēji 93. Gada un 98. Gadā, kāds viņš bija nu, tagad citrons izspiests. Viņš vai, viņam nebija spēka. Tas, ka viņš tagad pateica, ka vajadzētu būt septītais tituls, nu nevarēja. Viņš 93. Viņš, aizgāja tikai tāpēc, ka bija. Viņš nepateica, ka, viņa, ka būtu septītais. Viņš vienkārši pateica, ka viņam šķiet dīvēt. Nu, ļautu dīvēt, cīnīties par sevi. Jā, jo viņš, viņš teica, ka viņš, viņš, nu, viņš teica, nu, vai būtu, to mēs redzam. Nu, Rodmans to pateica, un arī Pipens kaut kā tā veida. Jā, nē, viņi to pateica. Nē, es tik runāju par to, ka... Nē, tas nāca, piedod valdi, bet tas nāca tieši no Jordan Mutis, es tad neatceros, tas bija kaut kādas 8 minūtes līdz pēdējās sērijas beigām vai kaut ko, bet tas bija tieši viņa vārdi, tieši Jordan vārdi, kad es nezinu, vai mēs būtu, bet tas, ka viņiem neļāva, nu kā, nu, ka viņš uzskatīja, ka, nu, ka tur vajadzēja iet un kapāties un mēģināt dabūt to 7. 4. Pēc kārtas, vai būtu, viņš nezin, bet vismaz viņi būtu mēģinājuši, ja? Jo, jo, ja Jordans nepalika Čikāgā, skatoties uz visu līgas situāciju, kas tajā brīdī bija, uz visām komandām, uz viņu salary cap un tam līdzīgi, reāli nebija viens komandas, kas viņu varēja paņemt.
Ja vien viņš nebija gatavs iet spēlēt par kaut kādām kapēkām, kaut kādā veidā. Nu, iespējams, viņi būtu tā kā runājuši. Nē, nu redz, ko viņš pateica pēdējā vārdu. Pipen, mēs ar būtu pielaužušie fils tur, tas. Bet tur tas, kā tu teici, tu pareiķināji to budžetu, cik tur vajadzētu. Tur tas Rensdorfs nabaks palikt, ja viņam vajadzētu visiem samt. Nē, nu labi, nu, pirmkārt viņš nepalikt nabaks. Es jokoju. Bet, nē, nu, zini kā, bet stāsts ir... Viņu skaita nav amerikāņi. Nu, redzi, Pipens, jātājums, uz ko tu pielausti Pipens, cik tu viņam maksātu, jā, viņam visdrīzāk tajā laikā būtu bijis jāmaksāt. Uz vienu sezonu, domāju, pielausti. Nu, jā, bet, nu, zini kā, bet ejam samaksā viņam tāpat uz vienu sezonu, viņam ejam samaksā viņam kaut 17-18 miljonus dolāru sezonā, jā, kad pirms tam viņš saņēma nepilnus 3. Un tas uzreiz tev tā iesi. Tev ir jā, tad viņš tāpat saņēma Pipens savā karjerā vairāk pa Jordanu. Tas arī fakts, jā, bet vispār tā. Mēs viskā liekam, ka nabaga Pipens viņam nauda nav bijusi, bet karjeras kopējā summa viņam ir liela. Karjeras kopējā summa viņam ir 100 ar kaut ko, man liekas, bet Jordanam sezonā bija pēdējās sezonas, bija 30. Tā kā nav, jā, bet es saku, ka kopējā, ka Pipens saņems ir vairāk, tā ir oficiāla informācija. Ok, klausies, ejam. Nu, varbūt mēs tur par to 7. Titulu varam filozofēt turp un apakaļ, bet... Bet, nu, drīz sāksim ar to, nu, nu zini kā, pirmkārt, tev nākt no rietumiem, nākt gan San Antonio, gan tie paši Lakers, nu, kas būtu jauns. Tajā super saīsinātajā sezonā, pirmkārt, labi, tur ir iespējamība, nu, un reiķinies New York aizspēlējās līdz finālam, jā, un pie tam vēl... Bet, nu, New York atceries, kas bija 92. un 93. gada, nu, labi, nu tad ir nevis otrātais 97. un 90. Nu, tas ir bišķi savādāk, bet tajā saīsinātajā sezonā bija jāreinās, to bija ļoti daudz spēļotīsā laikā, kas negatīvi ietekmēja tieši tādas Čikāk. Veterāna komandas. Un Čikāk būtu noteikti. Viens ir tas, kas ties, Pipens jau tā pabeidz knapi pusdzīves, pabeidz to sezonu. Rodmans jau tajā pēdējā sezonā, nu, jau praktiski bija nekāds, un viņa noriet bija super strauši. Jā, Rodman, nu, kritiens bija super strauši, un es šaubos, ka viņš tur būtu bijis. Un, motivācija nebija arī vairāk, piedomāt. Nu, paklausies, tu redzēji, ko viņš izdarīja pēdējā, teiksim, fināla sērijā, viņš aiziet uz wrestlingu, piemēram, nu, paliek, cik tur tās spēles, 2-1 viņš priekšā, un viņš pazūd, vienkārši ne no kurienes. Nu, iedomājies, kas no, viņam galvā arī tad bija. Nē, labi, tas ir, mēs to vērtējam arī, tas arī tiek pasniegts, protams, kā no tā 98. Gada perspektīvas. Bet mūsdienās jau tā situācija, labi, Rodmans devās, piemēram, uz kaut kādu wrestlingu, piemēram, piedalīties wrestlingā, jā. Bet, ja tu pasties, ko šobrīd dara, jebkurš liela daļa NBA čaļa un vispārējā, nu, nevar salīdzināt pašam piedalīties, jā, bet Kristaps Porziņš sezonas video dodās noskatīties uz Vegas. UFC. Nevis uz Liepāju atbrauc. Tas ir cits tās. Nu, tagad vispār ir bišķi savādāks laiks, ja? Bet sezonas vidū čaļi aizlido noskatās cīņas kaut kādā UFC cīņas Vegasā. Ja? Pēc tam atbrauc atpakaļ. Jā, viņi to visdrīzāk ir saskaņojuši ar komandu. Rodmans ir īpatnējāks putnis, ka viņš varbūt vienkārši nesaskaņo. Es dodos... Ne, šinīs laikos būtu labāk ierakstījies. Es tādu tu gribēju teikt. Nu, tā, ka, nu, kā, nu, saprot, šinīs laikos viņš to vienkārši būtu visi priekšlaicīgi saskaņojis. Jā, čaļi, es došos, es te būšu wrestlingā, kādu no krēsla padalzīšu pa muguru, jā, riska nekāda pēc savas būtības, un pēc tam es būšu atpakaļ, izlaidīšu vienu treniņu. Jā, nu, finālos, pēc tam, kad es nospēlēju 100 spēles sezonā, ok, būs ok, jā, tu esi veterāns, gan jau, ka kaut kā tiksi galā, jā, nu, pietiekam labi, viņš arī nākamajā spēlē tik garā, pēc spēles izskaņā iemet 4 no 4 sodiem, kas ir, tā kā, pielīdzināms pūcai un astas dziedēšanai, līdz ar to, nu, viss bija ok. Labi, iesim tālāk, man te daudz jautājumu sarunāt, nu, piemēram, manuprāt, piektais varons ir Steve Kerr, no šodienas konteksts. Jo es pakomentēšu par Steve Kerr bišķi vairāk. Man, starp citu, 86. Gadā vajadzēja pret viņu spēlēt, bet viņš salauza potīt un finālā nepiedalījās. Ja? Bet kaut gan viņš ir pasaules čempions 86. Gadā. Nē, kāpēc man tā, nu, es klausoties to viņu stāstu, kā viņš pēdējā brīdī ielēca Arizonas vilcienā, ja, uz turienu, un pēc tam 88. Gadā viņa izkarina viņu krekli, ja, augšā. Tas tomēr arī liecina par to, nu, kad, nu, viņš tā kā Džons Stoktons, nu, tāds neredzams cilvēks, jā, un pēc tam kļūst par kaut kādu ļoti redzamu. Viņam ir 8 šobrīd tituli, jā, pasaules, nu, NBA tituli, 5 kā
spēlētājiem, trīs kā treneriem šobrīd. Ja? Un tas stāsts ap viņu, ka tāds maziņš čals, tur, nu, baltais, tur starp melnajiem un izsities, un viņš ir, teiksim, kā var pateikt, tēvs redz aizgāja bojā tāpat kā Jordanam. Ja? Viņi abiem tā kā nelaimes satuvina, ja? Kaut gan abi pa to nerunā, jo abiem drausmīgi sāp. Un redz, viņš tajā treniņā, kā teikt, izdzīvo pret Jordanu, un viņš kļūst pa vec. Tas arī tāds, kā Krievs saka, pa Dražaņē, ja? Nu, tāds, nu, ka viņš ir piemērs, ka tāda veča no apakša arī var izsisties. Nu, dabiski viņam tas liktenis palīdz un vēl līdz šim brīdim, un viņš tiešām ir arī spēles lauzis, tu redzēji, izšķirošos ir iemets un tā tālāk. Tā kā mani gribētu pakomentēt, lai tu pakomentētu Steve Kerr, to, teiksim, unikalitāti. Viņš ir, kā, nu, tas ir ļoti labi raksturoja arī viņu, nu, ka viņam bija tāpat tas pārējais posms bez pašu Jordanu, ka viņam komandā bija arī sākotnēji Peksons. Viņš aizpildīja to lomu, viņš Čikāgā nonāca tajā brīdī, kad Peksons jau devās projām. Jā. Pēdējo gadu viņi kopā bija. Nu jā, nu, tur gan, protams, neviens nezinā, ka Jordans būs atpakaļ un tamlīdzīgi, bet tevi, nu, Peksons bija, nu, viņiem bija viena un tā pati loma pēc savas būtības. Kā rezultātā, nu, tas bija tāds ideāls mentors, kurš tev var izstāstīt, nu, ko tava loma nozīmē, ko viņa nozīmē būt, nu, jau tajā brīdī nedaudz ikoniskā franšīzē, un ko tas nozīmē būt gatavam. Un viņš kā cilvēks, tā jau arī viņa personīgā īpašība, jā, nu, kad tu kā cilvēks esi, tāds, kurš pastāvēs par sevi, lai kas arī notiktu. Ja, kad tev nāk virsū reāli tāds čels kā Jordans, nu, kurš, nu, nu, tad bulīs, ja, kurš nāk tev virsū. Un viņš to vienkārši nevis salūst tajā visā, bet pat dod pretī. Ja. Rezultātā, nu, pēc tam jau sākās, ja, kad Jordans pats jūties slikti, ka viņš ir bez mūsēju uzbrucis sīkākam čelam komandā, ja? Bet viens no tādām interesantajām detaļām, kas varbūt ir paslīdējis garām, kad Jordanam bija jādabūt Steve Kerr numurs, lai viņam atvainoties. Mūsdienu tajā kontekstā tu domā, kā tev var nebūt komandas biedra numuri jau tajā brīdī. Nu, tas tāds, tas fakts jau tā mazā detaļa, ja? Kad cik ļoti savā būtībā uz sevi ir, ten bija tendāts Jordans, ja, ka viņš dzīvoja tajā savā kaut kādā burbulī ar saviem apsargiem un tā. Bet nu, tikai tādā veidā tu vari iegūt cieņu. Ne? Un ja kāds tur daudz runā trašu, un ja tu esi viņam gatavs iesist apmēram atpakaļ pa seju, viss, nu, viņš arī aizvērsies, iespējams. Ja? Nu, tā mācība jau no dzīves. Nu, neļāja sev kāpt uz galvas. Un viss, nu, ja tu neļāsi sev kāpt uz galvas, un tad jau viss arī būs. Un Čikāgā bija cits čels, par ko, nu, kas arī Skots Burels, kur Jordans arī... Nu jā, bet tas tāds sliktais piemērs. Es to negribu verbāt. Tas es negribu to pieminēt vienu iemeslu pēc. Tāpēc, ka, nu, te parāda viņi to... Nu, es pats to darīju. Savā laikā VFA un visur. Mums bija tāda klienta kā Skots Burels. Ja? Vienmēr ir bijuši izlasē, mēs vienmēr pa kādu ņirgājām. Skots Burels bija no tiem klientiem vienkārši. Redz, bet viņš par viņu varbūt ņirgājās, bet viņš spēja, kā, nu, viņam bija cita tipa īpašība. Viņam bija tā īpašība. Nē, tu paklausies, nu, viņš nebija ne lomas spēlētājs, neko. Vienkārši, nu, vienkārši viņš, ja nebūtu Jordans, viņš neviens vispār nezināt, ka pa viņu ņirgājās. Katrā komandā tāds bija. Nu, vienkārši šeit ir parādīts tev kā... Par sevi pasmieties, kas arī ir ļoti pozitīva īpašība, spēt par sevi pasmieties. Nu, tādā tas ir... Un viņam bija pilnīgi cita pieeja tam, kas arī, nu, viņš nesalūza zem tā. Nu, tas jau arī tāds... Ok, labi, es negribu šito tēmu iet par to. Mums, nē, bet zini kā, šī bija, manuprāt, šī bija viena no zīmīgākajām tēmām visā doķinē, kas bija 7. Sērijā, kas tieši nāca ārā, tas Jordana attiecības ar komandas biedriem, kas arī parādīja viņa pēc tam to cilvēcīgo pusi, kad tu atskaties, kā viņš uz to reaģēja. Un pēc tam, kad nu, arī režisors runāja par šo tēmu, visi šīs filmēšanas laikā, kad viņi filmē, nu, jau, nu, nevis
tad tur tieši jau tos kadrus ar Jordanu mūsdienās, ja, bija tikai trīs epizodes, kad viņš reāli prasīja pārtraukumu. Nu tā, un šī bija viena no tām, ja, un tā tika parādīta, ka nu, tas pārtraukums tika prasīts nu, reāli uz emocionālās bāzes, skaidrs tur vēl, vēl bija stāsts, kad bija par viņu tā, un viņš esmu prasījis pārtraukumu, lai nu, savāktos un tā, bet nu, šis, tā kā tās viņa attiecības ar komandas biedriem, nu, ir tā viena no zīmīgākajām lietām, un ļoti daudz, nu, kas, kas ir noskatījušies, visi, nu, visi atzīst, nu, nu, visi tā liela daļa atzīst, nu, septītā sērija bija viena no tādām spilgtākajām sērijām starp šīm visām desmit, jā, un tā, līdz ar to, tāpēc arī, manuprāt, nu, tā nav tēma, kur, kur var tā, tā pārskiet viegli pāri. Jā, es nesaku par tēmu, tur bija ļoti daudz efektāti. Kas tur stučī atceries par viņu agrāk, jā, kad bija, kad radās viss tā virpuls ar viņu azarta spēlēm un tā tālāk. Tur arī bija savēja iekšēja insaita, kas tur gribēja informāciju. Tas ir viņa kopumā. Redz, tur, to pat sarunu varētu garāk izvērst, to, ko tu tagad pateici par spēlētājiem un visiem. Jo, redz, tad, kad tās pirmās trīs čempionu titulu viņam bija. Tad viņš gāja uz augšu jau. Tad, kad jau viņš bija 96, 98, tur bija jau viņu vērtēja jau. Nu, viņš jau bija dievs. Tad līdz tam, redz, vēl, vēl tur kaut kāds, bija kaut kāds tur stumšanās vēl iekšēnē. Jā, bet, bet tu zini, es gribētu pāriet varbūt pie tām, pie, pie vispār pie tādiem jautājumiem, ka a, kas būtu Pippens bez Jordan? Jā, piemēram, tāds jautājums. Kas būtu Pippens bez Jordan? Jā. Šobrīd viņš seškārtējs čempions, viņš labākais otrais numurs, bet kritika tagad parādīsies pret viņu ir tāda, ka, ka viņš pirmkārt nekas nebūtu, ja, ka viņš bez viņa ir vāja statistika, viņš ir tur toreiz grūtos brīžos atteicies nākt laukumā, tad viņš dabūja izšķirošā spēlē traumu, bet izgāja un spēlēja, un Jordan, man patīk tas teksts, vecīt, tur tais labāks nekā, nekā ģērtuvē, ja? Tā kā, vat es gribētu vat šo tēmu pateikt. Kas būtu Pippens bez Jordan? Kā, kādu nu, tu viņu iedomājies? Nu, viņam iespējams, mēs nezinām, nu, tagad mēs varam tikai filozofēt, ja? Bet tie čaļi, kas, kas, ie, kas šobrīd, nu, viens tāds tipisks piemērs, kas ļoti, kuram tā vēsture un tā ārka attīstības varētu sakrist ar Pippenu, ir, piemēram, tas pats Jimmy Butler. Viņš arī, viņš iznāca no koledžas, viņš nebija, nu, viņu, viņu vispār nodraftēja 30. Numuru, labi, sāksim to Pippens. Pippens jau augsts. Pippens bija augsts draft picks, līdz ar to tas nav tā, ka no viņa negaidīja. Tas, ko Butlers ir izdarījis, nu, tevi izvēlās tur ar tur vēlu piku, nu, būs, būs, nebūs, nebūs, jā. Progresēja pakāpeniski, pakāpeniski un pilnveidojās. Ja? Nu, protams, ka tev palīdz, ka tev apkārt ir tās čels kā Jordans, kas no tevis noņem, noņem starmešas, ka tu vari, ka tu vari strādāt, ka tu vari būt un progresēt tādā veidā. Bet es, nu, zin, nu, šeit ir tā situācija, nu, čaļi, kam ir, nu, ja tev ir iekšā, nu, viņš atradīs veidu, kā viņu dabūt ārā. Nu, tad es domāju, ka mēs varbūt nerunātu par Pippenu kā par labāko otro numuru, jā, vai tur sešiem tituliem un tam vajadzīgi, bet mēs tad izāk runātu par Pippenu kā par čaļi, kurš ir spēlējis vairākās All-Star spēlēs, kurš ir spēlējis daudz play-offos, kurš ir bijis savas komandas līders, kurš ir metis tur, kurš ir bijis bet ļoti izpasīgs. Par to daudz šaubās. Tā kā šitā ir tēma, ja, kuru mēs nekad neuzināsim. Redz, viņš aizgāja prom uz to pašu Portlandu. Mēs redzējām, kā viņi, kā, kā, kā viņi kopi tur apspēlēja un tā tālāk. Tā kā, saprot, tā, tā, tā ir tēma, ko daudz runās. Bet, nu, bet tāpēc arī tas ir interesanti, ka viņi kopā. Saprot, un tad, tad tas nemaz nav tik viegli būt tam otrajam ideālēm. Ja? Viss grib būt pirmie, ja? Kas būtu bijis Karls Malons, būs John Stockton. Arī nu, tas pats vārds. Nu, kaut tā, kur jau tādā, būt, bet nu, viņiem tur bija tāda īpaša kaut kāda saita savā starpā. Jā. Tur, jau, tur, jau tā, tur jau tā štēla, kas būtu viņš bijis bez tā, jā, jo, nu, pasties arī, nu, te tie stāsti, jā, Šons Kemps. Sietlā viņš bija superzvaigans, Sietlā viņš bija varons, Sietlā viņš ar Gary Payton tika līdz fināliem, tad viņš nonāca Cleveland Cavaliers un viss, un viņš vairs nebija pēc. Nu, un te arī, te arī, ar to arī tas tāds, ar to arī tas stāsts ir tāds, kad
nu, tu nezini, tu vari uzdot daudz jautājumus, kā tas būtu, bet nu, es pieturos pie tā, ka, ja tu viņš esi... Viņš būtu superzvaigzni? Viņš, Līga superzvaigzni nu, būtu? Viņš būtu zvaigzni. Viņš šobrīd ir zvaigzni. Viņš nav... bijis, viņš nekad arī nav tiecies būt superzvaigzni. Viņš ir vienkārši... Es tā domāju, nu redz, daudz sakot, Jordans pamai, vien grupa saka, Jordans pamaisīja viņa karjerai, otrs saka, nu, ja viņš nebūtu, ja nebūtu Jordans, viņš vispār nekas nebūtu. Tā kā... Es arī gribētu, lai kāds man tā patraucē karjerai, kā Jordans patraucē Pippenam karjerai. Daudz tā, nu jā, redz, ok. Iesim nākošais jautājums, ka mums jāizina Phils Jacksons un Jerry Krause, tomēr šie divi cilvēki bija tie, kuri tomēr to seši tituls dabūja kopā, ja? Redz, kas man patīk pēdējās sērijās, kad to Jerry Krause viss atceries ar labu vārdu, ja, ka tomēr viņš bija tas, kas to komandu veidoja, ja, ka nebija beigās. Sākums bija tāds baigi uzbrūkošs, likās, ka ir viens melnais velns, ja, un pārējie ir baigi eņģeliši, ja, bet sanāca tā, ka tomēr, nu, es gribētu, lai tur arī pakomentēt šo unikalitāti, ja, starp Phil Jacksonu un Jerry Krause, kas bija, kaut gan redz, Viņi nekādi labie draugi, varbūt sākumā bija, bet pēc tam nebija. Tad varbūt iedot kādu savu redzējumu. Nu kā, nu galvenais, ja tas klubs un sākums bija tas, ka Krause bija jau pirms sezonas pieņēmis lēmumu, kad mums ir jāsāk pārbūvēt komandu. Vai kā viņi arī beigtos. Tas jau, tā arī bija visa galvenā problēma. Un tāpēc Lars Dans arī bija pēc būtības. Radās. Nu, tieši tā. Nebūt nu, Jerry Krause to pateic, es nebūtu bildējis. Bet, nu, redz, nu, nē, nu, gaņi, nu, tur jau tas stāsts, ka, ja nebūtu tas pateikts, iespējams, Filma kad, nebūtu. Iespējams, ka nebūtu, tāpēc, ka visi domā, ir, nebūs vēl kaut kas, ko mēs varam gaidīt, negaidīt. Kā galvenais scenārists ir Jerry Krause sanā. Viņš grozās, kā grib. Pils scenārists. Tas ir, viņš ir nevis scenārists, bet tā kā radītājs, tad mēs varam teikt gandrīz vai no autors. Jā, bet autors. Autors. Scenāristi jau tur, zini kā, scenāristi jau tur daudz. Režisori un kas tik vēl, ne? Bet, nē, nu šeit ir tas par to septīto, un tas stāsts arī, nu, kad redz Reinsdorfs piedāvāja filmu nākt atpakaļ, jā, ja? Fils tur tāds ļoti diplomātiski, kad kā tas likti justies Krausem un tam līdzīgi. Nu, tas ir tāds... Es gribu, ka Reinsdorfs mokēja. Man tas Reinsdorfs meloja, es tā domāju. Nē, Fils jau atzina, ka viņam tas tika piedāvāts. Un tas nav tā, ka tas netika piedāvāts. Jā, nu, Fils vienkārši, nu, Reinsdorfs jau arī pats sezonas sākumā no sev ieliktajā stūrī. Nu, kad jā, mēs pārbūvēsim komandu, šis ir tas viss. Nē, viņi neticēja sestai uzvarē, es tā sapratu. Es tā domāju. Kāpēc vispār tika paziņots? Tāpēc, ka viņiem kaut kādā štābā man tā likās, ka viņi nedabūs sesto uzvaru, viņi tagad te, un tad būtu normāli pārbūvu. Zaudē pārbūvu, bet saprot, viņi tak negaidīja, ka viņi vinnēs sesto iespējams. Ja? Un visas kārtas aizgāja uz otru pusi. Protams, ka viņi visdrīzāk to negaidīja. Viņi bija pārliecināti, ka tā komanda ir veca, ka tur īsti vairs nav, no, kad iekšā nebūs. Un tad redz, no, kad Jordanam parādīja to Reinsdorfu teikt, no, ko Reinsdorfs saka, ja, kad mums būtu jāpārmaksā par to un to un to un to un to. Ja. Un Jordans, protams, no to redzot šobrīd, ir bišķi savādāk. Nu, tāds savādāk. Kas tu domā, ja viņam teikt, 98. Gadā teikt, tā, čali, mums ir ļoti labs GMs, kurš māka strādāt ar maziem dīliem, lai pilnveidot komandu. Viņš tā var nepatikt, bet viņš ir labs. Mēs atstāsim filu, respektīvi treneru štāps paliek tas pats. Tu esi centrs tam, nu, viss tas asa, kur viss grozās, bet mēs atradīsim veidu, kā vienkārši būvēt to visu un atrast veidu, kā atrast spēlētājs, kas pielāgojas. Es domāju, tajā laikā nevarēja atrast čaļus, kas, piņasim, ja tu negribēji maksāt Stīvam Kēram, nu atrod veidu, kā, ko maksāt, atrast citu čaļu, kurš plus minus darīt varbūt kaut ko līdzīgi. Nu, tas nav tā, ka tas nebūtu reāli, ja. Rodmans jau bija, nu, pa lielam
izšauts. Nu, bet viņam tās funkcijas arī nebija tik izcils tādā ziņā. Viņš to varēja darīt. Protams. Ar Jordanu Pippeni šis visam savādāk. Jā. Ja tajā laikā, ja tieši 98. Gadā tiktu runāts ar Jordanu par to, ka daram tā vai šitā vai vēl kaut kā, nu, un ar viņu izrunāt, tas būtu ok. Bet, saprot, Reinsdorfs un Krauze jau bija nu, tajā, kad organizācija stāv pāri visam. O, zin kā, organizācijas nopelns pēc savas būtības bija tajā, ka jums trāvīgi jūs dabūjāt džobu. Ar to arī viss sākās. Viss pārējais. Nu labi, bet dabū Lebron, Cleveland tur ar 10 gadus, es nezinu, cik viss, cīnījies. Nu, ar ko jau tā, nu par to jau ir runa, kad tu esi ļoti atkarīgs no spēlētājiem, kurus tu dabū. Jā, bet Pippen un Horace Grantu dabūja Jerry Krause. Tas jā, bet un tur jau tas trīnieks veidojās, ja tas ir lielais trīnieks, bet ja Portland būtu paņēmis to pašu Jordanu, ja, nu tad tur nu, labi, lielais trīnieks. Mēs esam izrunājuši, ja. Nu, zini kā, nu te tā štēla, kad, nu, tā būtu Portland lielākā komanda. Šūts ar visu ar visiem tiem mazajiem darījumiem. Nu, ja tu nebūtu dabūjis 23, ja, tad tajā draftā ja viņš nebūtu nonācis pie tevis ar numuru ar trešo draftu izvēli. Tad tev ne pie tev sešu titulu tev būtu, ne mēs te runātu par Čikāgu un kaut ko tam līdzīgi. Čikāga, es mums joprojām būtu, Čikāgas būs tā kaut kā tur ceturtā šķiras komanda, jā, Čikāgā sportā. Nu, un tam, klausies, un vēl ir... viena lieta. A varbūt Jordans nebūtu tas, ja viņi Los Angeles būtu aizbraukus PSRS izlases un viņus tur vinnējuši. Nē, tu saproti? Nē, nu, var jau parunāties, bet tagad arī Facebookā varbūt, kas seko man, tur ir cilvēki, kas ir paanalizējuši 84. Gada sastāvus un ļoti interesants raksts, un tad drīz parādīsies arī tur, kā mēs 84. Gadā Spāņiem spēlējām, un viņa finālā Spāņa spēlējām. Un vispār tā vēsture bija tāda, vispār jau godīgi sakot, es tagad, teiksim, veidoju to pārēju par Jordanu, bet man savā laikā bija iespējas trīs reizes viņu tikties. 82. Gadā mums bija Amerikas tūra, un toreiz 82. Gadā North Carolina bija čempioni. Un mums kaut kādā veidā nesalika, kaut gan mums salika stiprām komandām tur spēlēt, bet viņiem nesalika. Tā bija pirmā reize, kad vajadzēja tikties. Otrā reize bija 83. Gadā, bija, ka Eiropa Amerika bija tikās. Un es biju sarakstā, bet Gomeskis man to ielūgumu teica, nu, vecīt, tu nebrauks. Nu, man tur neaizlaid, ja. Un trešā reize bija olimpiskās spēles 84. Gadā, kur arī akal iemaisījās politika, un mēs neizbūsim. Tā kā, bet starp citu, Steve Kerr arī es netika. Chris Mullin arī man nesanāca, jo arī vajadzēja 84. un 85. Gadā būs pie State Jones spēle, un kaut kā ar tiem, nu, kaut kas tajā laikā bija tāds, ka visiem šiem varoņiem, kas šeit ir, varējām satikties, bet nesatikās nevienu reizi, tā kā man būtu, tad vēl kāds labs stāsts, ko pastāstīt. Nu, nebija tev lēms, un bija spēlējis. Nu, nebija. Nu, visu laiku mēs ar Krisu vēl arī runājam, ka viņš te bija Rīgā. Mēs te vēl spēlējām Kris Mullin, ka biedriņi te draftēja. Mēs tur izrunājāmies, un viņš atcerās visus tos stāsts un tā tālāk. Tā kā bija interesanti laiku, un viņš jau arī tomēr ir Dream Teamā bija un unikāli. Nu, ko, es gribētu vēl vienu pa sīkumiem par. Dažs sīkums pateikt par filmu. Kas tajā filmā vēl parāda? Nu, piemēram, pagājuši cik tur 20 pār gadu, bet tur parādīja basketbolu, kura vairs nav tagad. Kautiņi, attiecības. Tagad ir pavisam cita dzīve. Tā kā tagad, ja visi mūsu skatītājs skatās to filmu, viņi pavisam citu kaut kādu basketbolu skatās, citas attiecas. Es domāju, ka tagad ir pavisam to, ko tu arī pieminē bišķi. Ja? Tā kā tas ir films viens no... Otra lieta, kas man tā liekas, ir, kad kā Jordans tika pie bagātības. Ja? Nu, sākot ar to, ka viņš aizgāja uz to Nike, ja? Nejauši tur. Fāters iedeva padomu, un viņš no tā kļuva jau tagad ir, viņa teiksim, tā bagātība ir miljardos, ja? 2 miljardi vairāk. Ja? Tā kā iedomājies... Tā viens vērtība, bet viņš no kurbju pārdošanas, man liekas, pagājušajā gadā viņš nopelnīja... Jordans 135 miljonu dolāru. Nu, tas nav tik saku, bet kāds risks bija? Tā stāsts tā pašā sākumā Nike. Kas tie Nike? Miskas. Man patīk Adidas. Jā, Converse tur bija visi Magic un Larry Bird. Jā. Nē,
Tā kā šeit, ja, mēs skatāmies ar tādu vēsturisku kontekstu, ja, mēs redzam, ja, a, kāpēc no šodienas kaut, kā, kaut kāda ceļa nevarētu arī citam būt. Ja? Nu, kā tas viss notiek. Ja? Bet ta, tas, tas ir tā filmas unikalitāte, kad, kad tu vari, piemēram, pastīties, kurā brīdī tēvs un māte tev pareizi padomu pateica. Citiem vispār. Paskaties, vēl kas ir visiem varoņiem, Kēram, Pipenam, Jordanam, visiem nelaimes ģimenei. Ja, nu, nu nārprāts, ja, nu visiem bija kaut kāds pārbaudes ar tēviem, ja, Pipenam bija paralizēts, ja, Jordanam nošāva, Kēram nošāva, ja, visiem kaut kāds, nu, viņi gājuši ar ļoti grūtu dzīves periodu, ja, tā kā šeit ir arī, nu, kā var pateikt, redz, un vēl kas interesants bija, kas, manuprāt, unikalitāte tas, ka, ka Jordans bija tā nogurs, ka viņš paņēma un divus gadus paspēlēja beisbolu. Un pēc tā tēva nāvs, viņš, nu, dabūja jaunu elpu, viņš, viņš līdz pēdējiem brīdiem to nevar pārdzīvot, es domāju, līdz šodienai, ja? Bet, nu, tas arī nav vispār, tas arī, nu, neredzēts fakts, ka tu vienkārši aizies uz citu sporta veidu un, un atkal atnāc kā uzvarētājs. Tā kā šai filmai ir nenormāli daudz arī tādu sīkumu, bet tie sīkumi ir, ir vērts, kā teikt, iedziļināties un, un paanalizēt. Ja? Nu, zin kā, nu, sīkumi jau ir ne tikai personīgajās detaļās, sīkumi jau ir arī tajās, tajās daudzajās izšķirošajās spēlēs. Nu, kas, nu, tas ir tas, kas, ir bijuši, kas viņ, viņš, viņam pašam, jā. Jo, jo redz, nu, piemēram, it kā šķiet sīkums, bet arī es paklausoties dažādas podkastas, ko es jau paspēju vēl šodien noklausīties, starp noskatīšos un to, piemēram, Indiāns čaļiem 97. Gadā tā viena spēle, ka tā situācija, kad bija strīdze bumbas starp Riku Smitu un jā, nu, Jordanu. Vien, nu, Zaks Lausijas piena žurnālists, viņš bija bezmēlē intervējis TV visus Indiānas čaļus, un visi, visi, pat neskatoties, varēja atstāstīt tieši to vienu izspēli tajā situācijā 7. Spēlē, tieši to, kā viņš zināja, kas notiek. Viņa varēja atcerēties, pat neskatoties. Paskatījies, kā es skatījos uz savu soliņu, neizpratnē, ko darīt. Pastēties, kā es darīju to. Bet tas bija 6 vai 7 minūtes līdz beigām. Tas jā, notika. Bet zini kā, bet itamais, Indiānai plus 3, un viņi, viņiem ir tā kā, nu, tas tā sauktais, nu, nevis izrāvēts, bet psiholoģiskais pārsvar, psiholoģiskais, jā. Un, nu, tā liekas, nu, ka tev ir Riks Smits, tad liekas strīdze bumbu, dabūsim bumbu un aiziet, jā. Viens var teikt, ka Jordans it kā tur panāca to, kas Riks Smits neizcīja. Nu, Indiāni čeļi pēc tam paši arī atzinuši, Riks Smits parasti neizcīja tās bumbas. Vienkārši tu biji stāsts, Jordans uzlec, trāpīja Smitam par roku, nu, Smits nevarēja nokontrolēt vienkārši to bumbu, jā. Bet arī tās detaļas tajā, ka kā čeļi bija sastājušies Indiānai, ka neviens bija sastājušies. Arvīd, tās ir atrunas. Nē, bet viņi paši... Juta Džāz, Indiānas Pacers, visu laiku sēž un Stoktons ar Malo un domā, a kā mēs tādu maču varējam zaudēt? A kā mēs, saprot, es, es zinu pēc sevīm, ja? Ka tu uz, uzvarētāji ne, ne, neskatās epizodes. Zaudētāji vienmēr analizē epizodes, a kāpēc tas tā notika? Ja? Tā kā šeit no, to epizodu teica. Zīmīgi, zīmīgi jau ir tas, ka tie čeļi var vienkārši par tādu vienu it kā epizodu, 4.4. kas nav to pēdējās sekundes, viņi vienkārši spēja atcerēties un saprast, kad rekur mēs nebijām sastāršies. Kā mēs abi skrējām uz vienu čali, ja, un vienkārši tajā vienā brīdī... Tā ir epizoda, Arvīd, bet tā ir epizoda. Tu es esmu basketbols, es saku, vienreiz nostājies tā, otrreiz tā. Nu, tā epizode nevajag tik lielu uzmanību pievērst. Viņa pārāk daudz pievērst uzmanību tā epizoda, kur arī parādīja filmā, jā. Nē, nu, viņi parādīja filmā, bet, zini kā, nu, iedomājies, viņi pareizi nostājās, viņi dabū bumbu, viņi aiziet otrā galā, iemet dabū plus 5, jā. Tas ir uzreiz savādāk. Un, bet šī filma parāda patiesībā, zikā, ko, ko liela daļa, nu, ko liela daļa atcerās. Ir tā, ka, Čikāga, 6 tituli, neievainojamība un tamlīdzīgi. Bet šī filma parādīja, ka cik daudz reizes šī komanda patiesībā... Varēja sajukt. Viņai bija jāaiziet tomēr cauri kaut kam, jā, nu. Es, ne, es nedomāju, ka tur finālā arī Jūta bija kaut kas tur tāds super sarežģīts, izņemot, turbūt to sasto spēlē. Protams, nu kā, mēs nezinām. Nu, Pipens ir ārā, septītā viņš nespēlēt.
Nu, viņi tur nu, izvilk to maču 7, viņi nebūtu vinnējuši bez Pippena. Nu, mugur nevar sākt. Mugur nav tāda lieta, kas, ko var salabot. 97. 98. Gadā viņi arī izgāja cauri Indianā. Ja? Tur cauri to, jā. Ja. Labi, 7. Gads, teiksim tā, tā bija komanda, kas vinnēja 69. Mēs redzējām arī Phoenix Suns arī. Kad bija, tur arī jau bija 3-2, un jā, viņi nebija Feniksē, un viņi atkal izvilka mačā. Sešas epizodes, apmēram, nu, kā tāds, atlika vienā no tām Feniksē būt nosvērties par labu Feniksē, Feniks būtu vinnējis sesto spēle, būtu septītā spēle, jā. Sērija ar New York 93. Gadā, jā, ko, nu, ko man liekas, pats Jordans pats arī teica, viņiem bija labāka komanda, bet... Šī, nu, ja, mēs arī Juta teica, ka labāk, un Indiana teica, ka viņiem ir labāka komanda, un ka viņiem jāuzvar. Visi teica, ka labāk. Bet paklausies, es, ot, tieši to tēmu, un es tu liņu viedošu turpinājumu, tātad vēl viens tāds sīkums, ko varbūt mūsu skatītāji neievēroja, varbūt ievēroja, varbūt neievēroja, tas nebūtu svarīgi, bet tas, ka Jordanam vienmēr vajadzīgs bija viens ienaidnieks. Un es pateikšu no savas vēstures arī, piemēram, no savas spēļu prakses, kad man izbraukumā bija vieglāk spēlēt, piemēram, Kauņā, Maskā vienalga, kur man bļāva pret mani vai man nosauc. Man bija vienkārši, mājās man bija grūtāk, tāpēc, ka tā bija atbildība un tā, bet izbraukumā. Un viņam šeit, viņš vienmēr meklēja papildus motivāciju kaut kādā cilvēkā, kurš viņi ir apvainojis, vai tur Melons ir dabūjis MVP, vai kā. Viņš sev meklēja motivātoru, un nevēl Stoktons pateica zelta vārdus. Viņš tik vienmēr atradīs kādu. Tagad... Bet tā ir, no. Bet, nu, tas ir tas stāsts, ja? Kur jaunie basketbolisti paklausās, kā rodās tas tiknums. Es neatceros, kas to bija teicis. Redz, viņa tas niknums, piemēram, sērijā pret Sietlu radās no tā, ka lūdzu George Karls neatceros. Jā, kaut ko tur izdarīja. Jā. Nepasveicināja bet viņu. Es neatceros, vai tas bija Amācara Šāds. Jā, bet es neatceros, vai tas bija Amācara Šāds, tā teica, vai kādā no podcastiem es noklausījos, kur kāds izmet, jā. Ok, viņš atrada kā motivātori, kur viņš neatnāca aprunāt. Frāze bija, nu, vienalga, un frāze bija tajā, pat ja George Karls būtu pienācis aprunājies, jā, Jordans drīzāk būtu atradis veidu, ak, tad tu uzdrošinies nākt ar mani runāt tagad, jā, pirms finālā. Nu, labi, būtu kaut ko citu atradis, jā. Jā, nu, tas ir tāds, kad tā bija tā, kad... Zini, kas man vēl patika viņā pašā, Jordanā, ka tomēr viņš arī mācēja zaudēt, jā. Un zini, kas man pārsteidz pēdējā sērijā, ka Karls Malons atnāca uz autobusu, viņa autobusu, un apsveica, saprot. Tas, nu, tas ar kaut ko liecina par tādu Karlu Malonu, ja, kas nebija mans mīļākais spēlētājs, ja, bet ieraugot šādas epizodes, ja, ka tur, ko darīja aiziet Tomas visu savu Detroit, ja, ko darīja Boston pret Detroit, ja, ka viņam tur naids pret naida, šeit bija jau, nu, kaut kā tās īpašības bija, nu, kaut kā viņi draudzīgā. Nu, redz, Karls Malons ir arī, nu, ja tie, nu, tā viņa viena sezona Los Angelesā bija kopā tajā pašā laikā, kad Kobem bija problēmas tur ar to izvarošanas case Colorado, sākās problēmas ar tur ar nesaskaņas ar Šaka, un tomēdzīgi, un reāli Malons, kurš, nu, pirmo sezonu tajā, vienīgo sezonu tajā komandā, viņš bija kā vidutājs starp tiem diviem čaļiem, viņš bija kā atbalsts Kobem, jā. Viņš, nu, pēc savas karjeras noslēguma, tu patiesībā par Karlu Malonu nezinu, nu, praktiski vispār neko, ko viņš dara, jā. Viņš ir no tiem, kas man karjera veidzās, viss, viņš ir pazudis. Zinu, otrais all-time, otrais all-time. Viņš ir pazudis no tās kartas kopumā, jā, līdz ar to. Un ar to tas ir tāds īpatnējs tās. Tas, ka Karls Malons teorētiski ņemot vērā ēru, kurā viņš spēlē, es tagad, ja kāds tagad izskaitītu, nu, saliktu punktus attiecinot pret spēles ātrumu laikā pa laika posmē, ka viņi spēlē, visdrāk Malons būtu numur viens, nu, priekšā arī Džabaram, ņemot vērā, kad laiks, kad Jūta spēlē, nu, viņi spēlē, tas bija lēnā basketbola laiks, ja Džabars paspēja uzspēlēt vēl ātrajā posmā un tā, un vāktos punktus. Bet tas jau, zin kā, katrs jau ir tāds, nu, tieši tas parāda, ka līgas superzvēgnes un zvēgnes, viņas, nu, tu nevari viņas ielikt kaut kādā vienā šablonā, lai teiktu, ka viņi veidojās un parādās tā vai šitādi, jā.
jo Melons ir tāds, Jordans ir šitāds, jā. Rodmans vispār ir vēl kaut kāds, jā. Lebrons ir pilnīgi savādāk, Durants ir vēl kaut kāds, jā. Kairijs ir arī nu, no cita papīra griezts, jā. Tad ir Karijs, tad ir vēl kaut kas, nu, tie čaļi, nu, tu nevar, tur vispār nevar tā, nu, pateikt, ka superzvaigzni veido tas vai šitas, jā. Nu, katrs ir savādāks, katram ir talants, un katrs atrod veidu, kā, kā pilnveidot. Un, nu, un tas tikai parāda, es domāju, ka tas arī šī filma var parādīt daudziem, ka jā, nu Jordans ir viens, bet lai kļūtu par superzvaigzni, tev nav jābūt kā Jordanam obligāti, tu vari atrast pats savu ceļu. Kā, ja, piemēram, nu, var atrast Kēra tēlu, var atrast Rodmanu, katrs atrast var savu tēlu, savu varonu, ne tikai Jordans tajā filmā ir varons. Protams. Varbūt Jordans ir tikai kā, bet tas ir interesanti, turpat arī ir viņa apsargs, ir... Ok, davai, mēs esam, kā saka, diezgan daudz norunājuši, man ir pēdējais jautājums tev, un tu saki, nu, tavs domas par to, nu, ir, kā saka, seriāls ir pārsicis visus rekordus, un, un, un gan no morālās puses, gan no finansiālās puses, gan no visām pusēm. Tu redz šim žanram kaut kādu nākotni vispār? Viņam jau ir nākotni. Nē, nu, tad tas, pasaka savas domas. Teiks, jo... nu, kā, nu, tas jau tikai pierāda. Nu, sāksim ar to, ka šim žanram viens ir tas, ka labi, viņš nāca pareizajā laikā, jā. Bet tas, ka tajā pašā Netflixā F1 dosmē. Jā, pa F1 arī, jā, es esmu redzējis, jā, ļoti. Līdz ar to, tas jau parāda, ka tā ir kā pilnīgi cita demografija, bet tā pat viņš skatās. Ir gan tajā pašā Amazon Prime'ā, gan, gan arī Netflix'ā pilns ar sporta doķiniem. Tu vari skatīties par vidusskolām vēl kaut ko. Jā, bet viņi ir unikāli. Šī ir, nav analoga pasaule. Nu, nav nu, analoga, saprot. Pa to nu, iet runa. Nu, tur, labi, nu, nav analoga arī Jordanam. Tas, zini, kāpēc arī... nav analoga? Tāpēc, kad ir 22 gadu starpība. Un tā filma ir noturēta. Ja tu, tā kā padomu laikā bija kino films bija uzņemts un ielikts plauktiņā, tā kā viņas neatkarības laikā izņēma, viņas bija unikāls, saprot. Par to jau ir runa, kad laiks arī ir, ja tu liec uzreiz, piemēram, tā kā pa Kobe tagad grib uzņēma pēdējo sezonu, nu labi, šeit ir nelaime un varbūt tas viņu, kas saka, taupīt nav, ko viņi var palaist un viss aizies, bet... Bet, piemēram, Golden State, Steph Curry, Steve Kerr saka, nu, pa mums lūdzu pa pēdējo sezonu, kaut gan tur pa pēdējo sezonu Golden State arī varēja uzņemt pa piekto, bet viņiem, nu, kā teikt, tur ir cits stāsts. Viņi saka, mums vēl nav pēdējā sezona, tā kā iespējams, kad par viņiem arī uzņemt. Bet, nu, principā, visi sporta veidi tagad sāks skatīties, gan beisbols, gan iespējams kaut kādas futbols, jā, Amerikā, bet es domāju, viņš ir atvērs acis, šādam žandram un cilvēkiem patīk, jā, tā kā es domāju. Nu kā, nu, pirmkārt, labi, tas, ko viss šobrīd gada būs ko pienāks laiks, būs Lebrons. Tas ir neizbēgami. Bet ko Lebrons rādīs? Viņam vajadzēja parādīt to, kā viņš, no, kā viņš izcīnīja uzvaru. A, ko mēs zinām, kas tur ir safilmēts? Tiem čaļiem tagad 10 prikuļi apkārt, jā, un... Nu jā, bet tur jābūt ir atļaujis tas, jā. Bet tagad, ja zināt, Lebrons, zināt, viņš būtu atļaujis bildēt savu. Bet mūsdienās tev nevajag vairs tur lielu kameru atnāca, viss, lūdzu, tev ir viss gatavs. Tā nevar filmu uzņemt, tu var tā, tur tomēr jābūt atļaut, tu nevar tā kā aizbraukt ošanieks uz NBA, gribi Antoni un Porziņu, viņi viens nelaiž. Ir tiesības, draugs, tas maksā naudu, tu nevar staigāt ar telefoniem un bildēt, tā ir vēsturība. Nē, nu, tie ir tas stāsts, ja viņi filmēs Lebronu, viņi filmēs vēl kaut ko, bet Lebrons jau pats ir arī tā pati mašīna, tas ties, viņam tur ir raidījums, kas tas dešāp, jā, tad viņš dara to šito vēl kaut ko. Es esmu pārliecināts, ka jau šobrīd notiek visādas filmēšanas, jau notika filmēšanas par viņa laiku otro piegājumu Clevelandā, notiek filmēšanas notiek par viņa laiku Los Angelesā, 100 punkti jau ir nofilmēts, tas, kas jau ir nofilmēts par nofilmēto par Space Jam 2, jā. Nu, tā ir tā mūsdiena pasaule, kad tu arī izfilmēt. Tu nezini, jā, tu paredz, ka kaut kas veidosies, un tad jau mēs un, arī paanalizējam. Par Tom Brady būs... Jā, par Tom Brady gan es domāju, būtu ļoti labs. Vēl kaut kas, jā, nu, tā kā tā mūsdiena pasaule ar visām tām iespējām, ka tu arī viens ir tas, kad tie... ka pats spēlētājs jau ir reāli, nu,
kā liels uzņēmums, pats pa sevi. Jā. Ja Jordans vēl īsti, tā kā viņš spēlēja, viņš bija superzāks, bet tas vēl nebija tas, kad ko arī, nu, es tagad vārdu neatceros, bet bijusi ESPN žurnālisti, kas to pieminēja, ka viņš bija populārs, tāpēc, ka viņš bija viņš. Jā, viņš nebija populārs, tāpēc, ka viņš malca kaut ko Instagramā, tāpēc, ka viņš runāja kaut ko Twitterī, ka viņš tur postoja video vai vēl kaut ko. Jā, un ka viņš tur pats taisīja kaut kāds raidījums ap sevi. Nē, jo tas viņam vienkārši tajā laikā nebija pieejams. Jā, bet viņš bija populārs, tāpēc, ka viņš bija viņš. Jā, un viņš bija pasaules fenomens. Jā, un, bet šī brīža pasaule, nu, pasties, cik daudz ir, cik daudz Amerikā šobrīd ir vidusskolnieki, jā, čaļi, kuriem Instagramā ir pāris miljoni sekotāji. Ir tikai tāpēc, ka viņi posto, kā viņi tur kaut kādas spilgtākās epizodes no savas spēlēm. Tas tās ir citas lietas. Mēs runājam par filmu, kurā ir stāsts, kurā ir uzvars, kurā ir zaudējumi, kurā ir asars, kurā ir tās saprāt. Tas ir bišķi kaut kas cits. Un to jau nevar tā vienkārši paņemt un uzrežisēt vai scenāriju uztaisīt. Tur jau jābūt, es par to runāju, ka vienkārši šī filma iedos grūdienu. Pārējām lietām, bet tur arī jābūt talantiem. Vienkārši visu bildēt pēc kārtas nevar. Tur tomēr ir jāizdomā Nē, nu, kaut kāds stāsts. Jau, kad, ne, nu kā, nu, tas īpašais šajā filmā jau bija tas, kad pieeja bija praktiski visam. Pieeja, nu, tas ir tā unikālā. Un no tā visa tas tika sataisīts reāli 10 sērijas pa 50 minūtēm. Jā, 500 minūšu materiāls. Kas visdrīzāk tika izlasīts no... Tu zini, kas sērijas nesen tik tikai pēdējās sērijas? Desmitā sērija tika pabeigta pagājušās nedēļas. Unikāli. Viņi palaiž filmu un desmitā sērija nezin, kad palaidīs. Tas arī ir unikāli. Jo nezināja, kādas beigas palika. Labi, Arvīd, mēs esam jau stundu norunājuši. Es domāju, mūsu skatītāji tas būs pa daudz. Ja? Un, bet mums paliek viena tēma. Došiem pēc Lebrona karjeras beigām, kurš ir labāks Jordans vai Lebrons, un tur arī, es domāju, mēs varētu iziet viņu karjeras un plus un mīnus, un tur arī pastrīdēties. Viss Amerikas par to strīdās tagad. Es negribu par to strīdēties, nu, tāpēc, ka es esmu pateicis, nu, tas, ko mēs esam redzējuši laukumā, Lebrons ir labākais vecis, ko mēs esam redzējuši spēlējiem basketbolu. Es tas, kad es pilnīgi piekrītu to, ka Jordans spēlējot šajā ērā būtu atradis veidu, kā būtu izcils un tā. Es vienkārši tīri var pateikt salīdzinājumam, nu, pieņemsim par citiem sporta veidiem. Nevienam nav šaubas par grecki, vai ne? Nu, neviens nešaubās, lai gan viņš spēlēja ērā, kur punktus gols un visu pārējo vāktu varēja nejāgā. Vai mēs varam runāt, ka Krosbijs, iespējams, būtu bijis tieši tikpat labs, vai Greckis būtu bijis Krosbija līmenī mūsdienās, mēs nezinām. To tu nevari. Bet tā aura ir tajā, ja, kad neviens Greckim nav varējis, nu, pat nu, gadiem ejot, neviens pat nerunā, ka kaut kas savādāks varētu būt. Bet visizcilākais piemērs, man liekas, ko kā sportists, kur uzskata par izcilāko, visu laiku izcilāko sportistu savā sportā, bet 100 punktu pēc tā, ko viņš var nodemonstrēt, un ko viņš nodemonstrē, viņš noteikti pēc spējām. Nu, šodien čaļi var izdarīt daudz un daudz vairāk. Tas ir Tonijs Hawks. Viņš tiek uzskatīts par pārliecinošu galvasties izcilāko veci skateboard vēsturē, vai ne? Bet Klausies, mēs esam aizgājuši. Viņš uztais 900 grādus. Nē, bet zini kā, te ir tas, ka kas veido sportā, nu, izcilāko veci. Ja? Vai tas veido tas, ko tas parādīs, ko tu dari, ko tu vari izdarīt laukumā, vai tas parādīs, vai tie ir tavi sasniegumi, vai tas ir tas, ko tu esi vispār devis sportam kopumā. Ja? Nu, tādā ziņā. Jo, labi, nu, mēs esam aizrunājušies. Mums, es domāju, būs vēl ko runāt. Tas nav nekas jauns. Labi. Nekas jauns nav un nekas, jā. Tā kā paldies skatītājiem, ka jūs mūs skaties. Paldies, Arvīdu, un es domāju, noskatieties visu šo filmu. Šeit jūs atradīsiet gan priekš sevs daudz ko, un tie, kas ir ceļš ar sporti saistīt, šā psiholoģija sportiskā, tā, manuprāt, ir visgalvenākā. Un šie stāsti, kā cilvēki rodās pa zvaigznēm, kā viņi dzīvo, kā viņi, teiksim, no grūtībām iziet, un kā viņi sasniedz šos rezultātus. Tā kā, ok, paldies, Arvīd, un tad jau drīz jau sāksies iespējams NBA, un tad jau būs mums pa NBA ko parunāt, ne? Cerams, un gaidam tikai. Labi, uz redzēšanos. Viss labi.